Izskatot dažādu valstu pieredzi un nodokļu modeļus, Latvijas Banka nu pat ir nākusi klajā ar savu redzējumu par nodokļu stratēģiju, ko ieviešot valsts budžets 2020. Gadā iegūtu papildus 700 miljonus eiro. Visvairāk izcelti priekšlikumi, kas veicina ekonomisko attīstību un iedzīvotāju labklājību, proti pārmaiņas iedzīvotāju un uzņēmumu ienākumu nodoklī, kā arī pievienotās vērtības nodoklī. Līdz šim ar ierosinājumiem nodokļu politikas veidošanā klajā nāca darba devēja un uzņēmēja, un jau šodien savu nodokļu reformu piedāvājumu atklāt solījis arī finanšu ministri. Šorīt par valsts maka pildīšanas veidiem, vienlaikus uzlabojot konkurenci, izlīdzinot nodokļu slogu un mazinot ēnu ekonomiku, izveicāsim Latvijas bijušo premjerministru Ivaru Godmanu. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt šeit, Latvijā, Rīgā, mūsu studijā. Latvijas Bankas redzējums lielā mērā sasaucas ar uzņēmēju un darba devēju viedokli. Mazināt nodokļus darbspēkam, celt kapitālam, tas būtu galvenās vadlīnijas. Mēs arī finanšu ministrijas redzējumu ceram drīz iepazīt, bet jūs prāt, cik liels iespējas šoreiz tiešām ir nonākt pie visiem būtiskā kompromisa, beidzot to lietu izkustināt? Ir objektīvs pamats. Mēs Latvijā jau labu laiku darbojamies samazinoši tirgu apstākļos, kad samazinās tirgus apjoms. Nu, gan pircēji samazinās, gan strādājošie, un tas ļoti apgrūtina ekonomikas darbību, sevišķi tie, kas nav eksportā šeit uz vietas. Un dažādu metodu, te bija krīzes laikā tas mikrouzņēmu nodoklis tika ieviests, tas viens no tādiem variantiem, lai kaut cik atvieglināt to, kas strādā uz vietas. Mazās frizētavas, servis un tā tālāk. Bet ar to laikam nav pietiekam, un es domāju, ka ir objektīvs pamats, ka ir tomēr jāmēģina darīt kaut ko. Tas ir punkts viens. Punkts divi. Nevar 100% nokopēt. Bet es esmu ļoti skatījies Igaunijas dokumentus un Igaunijas cipars, un atsaucos šodien arī uz profesoru Prohorovu, kas rītā prezentēs grāmatu. Tas būs samērā unikāla grāmata. Kur tiešām ir pētījums, kur salīdzina, kāda ir situācija Igaunijā un Latvijā pēc tam, ka Igauni 2000. Gadā izdarīja to, ko tagad liek priekšā faktiski visi. Nu, ne pilnīgi visi, bet banka un arī finanses ministrija par reinvestētās peļņas 0 un 20% kapitāla nodokļa. Rezultāti rāda, protams, ka pētījumi rāda, ka Igauni stipri aizgāja priekšā, ka viņi to izdarīja. 10 gadu laikā, es atsaucos profesoru Prohorovu datiem, 10 gadu laikā viņu kapitāls, pašu kapitāls, visu uzņēmu kapitāls Igaunijā, 3 reizes lielāks uz šo brīdi nekā Latvijā. Un tad ir tāds vienkārši rēķins. Ja jūs, mēs Latvijā, ko mēs ņemam 15%, nu lielie uzņēmumi 15% ienākuma nodokļa, un pēc tam vēl 10% dividendes. Un tas ir mazāk nekā paņemt 20% no dividendēm. Dividendes, ja rēķini izņem ne vairāk kā 3/3 daļārā. Un tas parāda, ka šis solis ir ļoti nopietns, viņš nav vienkārši, bet viņš dod rezultātu. Tikai uzreiz man jāpasaka to, ko nesaka Latvijas Banka, un to, ko acim redzot, vismaz savā pētījumā es neizlasīju, ko viņi nopublicēja to tagad, un arī dzirdēju, ko ministri teica ēterī, ka mēs nokompensēsim. Ja paskatās tos Igaunijas cipars, un es viņus arī drusku pareiķināju, cik nu varēju, dabīgi jāreiķinās, ka sākumā nokritīs nodokļi. Un tie paši, nu, kā teikt, ja paņem, cik nāc no uzņēmumiem, pirms tam viņi ievies reinvestēto peļņu 0, un cik ilgā laikā tie nodokļi atnāca apakaļ ienākuma nodoklis pēc šīs reformas. Apmēram, risks ir neatnāk atpakaļ, tāds risks ir neatnāk. Nē, no 2,5 gados viņi atnāca atpakaļ, es skatos, viņi nokrita, samērā, nu, no 105 miljoniem uz 55, tad vēl nokrita uz 13. Vēlāk sakot, pēc 2,5 gada viņi atnāk atpakaļ. Tas tā ir. Tā kā, nu, mums jā. Nav laika šo 2 gadi, mums tagad ir tik daudz reformu, tik daudz jā, stop. Mums vajag vairāk stop. Jā, nu, bet tā problēma tam īslaicīgām naudām, ko es zinu jūs ēterī katru dienu. Vai rītā tūlīt būs naudas skolotāji, vai rītā tūlīt nauda būs medicīnai. Nu, vai jau teikt visu ko, ka kaut kur mēs atradīsim, bet ir jārēķinās, ka nu, izdevuma daļa spiež, bet ir no kurienes tā nauda jāņem. Un šita metoda, viņa jau ne tikai kapitāla palielina, bet viņa jau palielina arī investīciju piesaistu, Igaunija pierāda, viņa parāda vairākas lietas, ap citu arī ēna ekonomika. Viens no iemesliem, ko man teica profesors, bija tas, kas viņam prasīja, bet kā var būt tā, ka mēs PVN iekasējam uz vienu cilvēku par 24-26% mazākā Igaunijā. Nu, kas tad tas ir? Pie kam rēķinam, ka viņi 44% vairāk eksportē. Kā tas tā var būt?
Nu, viens no variantiem, ja tiem Igaunijā kapitālā paliek vairāk naudu kapitālā viņiem reinvestējot, nozīmē, ka viņi tie uzņēmumi ir kapitalizēti, nu, bagātāku viņiem nav jāšmaucās ar kaut kādu nodokļu nemaksāšanu. Bet, vēlreiz gribu teikt, tad, kad Igauni ievies šo lietu, nu, drusku es runāju par šiem tēm uzņēmu ienākumu nodokļiem, viņi ir 2,5 gadu apmēram, kamēr atguva atpakaļ to, kas bija. Vienīgais jārēķinās, viņam toreiz ekonomika auga ap 5-4% katru gadu. Tas, ko teica ministra, mums jau arī 3% vismaz pār nākamā gada Eļļos fondiem un cerēsim, ka 18. gada arī mums būs šī tendence. Vienīgais tie nebūs varbūt tik liela procenta, kā Igauņiem bija 2001. Gadā. Tas varētu to laika periodu drusku pagarināt. Tāpēc noslēgums, mans uzstādējums tā, ka tas ir sarežģīti, to vajadzētu darīt, jo ir jādara. Mēs nevaram palikt uz to, kas ir. Tur ir pilnīgi pareizi Latvijas Bankas nostāja darbspēka nodokļu un tā tālāk. Ir daudz protestē, ir jāmēģina kaut kādā veidā uzņēmumiem dot stimulu šo te naudu reinvestēt šeit uz vietas. Tikai. Nu, ir druski jāiztur to, kad tas efekts nebūs uzreiz nākamā gadā, bet paies varbūt viens, nu, divi gadi, es ceru. Godmaņa kungs, jūsuprāt, tad... Kāpēc līdz šim nav izdevies nodokļu sistēmu mainīt? Nav bijis vēlmes, nav bijis tādas spiedošas vajadzības, un šobrīd situācija nu jau ir Bet jūs taču redzēt, ka nu, viens no pārmetumiem Latvijā, kad visu laiku to nodokļu sistēmu mēģina pamainīt. Nu, tā grūži precīzi nav, bet tomēr, nu redzēt, jebkuras izmaiņas ir ļoti nervozas. Un kaut vai iedzīvot ienākumu nodokļu, lūk šī tendence, kas bija iesim no 25 uz leju, no 23, nu. Es no 25 uz 23 samazināju, pēc tam uzliku uz 26, un tā iesim uz leju. Apstājās, jo vajadzēja naudu aizsardzībai, vajadzēja naudu un tā tālāk. Tā problēma ar nodokļu izmaiņām, maigi sakoties, ir saistīta ar izdevumu daļas spiedienu. Jo jums jau nāk šeit ārsti, skolotāji un policisti, un viņi jau prasa to naudu, tiksim, nu, kad nepieciešams jūs redzēt. Un tikko jūs gribat darīt reformas, kuras nav rītā uzreiz naudu nesoši, bet kas ir ar zināmu, teiksim, nu, izturēšanas momentu, ko Igauņi varēja izdarīt. Nu, tad jums jāreitinās, ka jums šitas spiediens jāizturē. Un tikko jūs sāksiet runāt par struktūras reformām, to, ko parasti saka, nu, teiksim, skolotājiem, tur es tagad dzirdu jautājums par skolu optimizāciju un tā tālāk, tas ir atkal ļoti smagi, jo tad atklāt runāt, jūs principā pasakiet, ka viena daļa cilvēka darba zaudēs. Tas, ko ministrs sākumā teica, es tagad nedzirdu, kāpēc viņš viņu vairs nelieto šo lietu. Varbūt tur ir fiskālas problēmas. Tā problēma ar skolotīkliem, matemātiski, viņš zina, mēs esam abi runājuši par cipariem, cik vajadzētu apmēram samazināt skolotāju skaitu, lai tiešām tie, kas paliek optimāli, būtu gan skolnieku skaits klasē, gan arī augsts būtu liels viņiem. Tas cipars nav mazs, bet toreiz bija runa par to, ka vismaz tiem, kas ir pirmspensijas vecumā, tādu sociālo atbalstu, nu, viņš nevajadz būt ilgs un mūžīgs, bet tas vismaz ir tāds naudas, teiksim, kaut kāds daudzums, ko cilvēkam tad piešķir, lai viņš var pārkvalificēties vai sagaidīt pensiju un tā tālāk. Šis te moments kaut kur pazud. Kas attiecās uz medicīnu, kas jums te nāks katru dienu. Un tur situācija, patiesībā sakot, nu, tur ir tā lieta to izdevuma daļa, tur tā situācija ir ne jau šī valdība, ja mēs tā runājam. Mēs ļoti ilgus gadus vispār atpalaidām tā, ka nu jā, ārstiem ir jāpelna un mēs palaidām privāto sektoru pilnīgi vaļā, tāds ir. Un tāpēc mums ir līdzmaksājums, ja mēs ņemam visu privāto un valsts sektoru, 2,5 reizes lielāks nekā Eiropas vidējā. Nozīmē, ka Eiropā vidējs cilvēks 16% no kabakas ieliek iekšā klāt piemaksā, mums 38. Un tad uzreiz sākās, ja tev nav tie 38, tad ir PMI medicīna. Tāpēc atgriežoties pie jūsu pirmā jautājuma. Nebūs tik vienkārši ar maziem lieliem uzņēmiem, jo ir Igaunijas modelim arī zinām ierobežojumi, teiksim, kur atsevišķiem uzņēmiem nu, nav viņi pārāk labi. Es runāju ar Finieru, Olenfarmu un tā tālāk. Tur ir problēma ar to, ka Igaunijas tajā nodoklī viņi neļauj jums marketinga izdevumiem. Tur ir zinām ierobežojumi, cik jūs drīkstat kompāniju marketinga izdevumus rēķināt. Ja ir vairāk, tad viņi jums to jau skaita jau kā apliekamo, kur jums jāmaksā 20%. Un tiem uzņēmumiem, kam ir liela dividē, kuram ir liela marketinga lietas, tie lielie uzņēmumi. Es esmu nezinu vienu otru, viņi tā kā būtu vairāk interesēti palikt uz to efektīvo esošo likumu ar atlaidēm, kur ir 7%, nevis 15%. Maziem uzņēmumiem viennozīmīgi. Tāpēc tā diskusija starp liemu uzņēmumiem būs vēl, es domāju, kas attiecās uz to komplekso pieeju. Nu, viņi ir drosmīgi. Un patiesību sakot, es domāju, ka viņi ir jāiet, bet ir jāiztur. Tāpēc, ka nu,
nebūs, kā jau es teicu, sākumā uzreiz, ka nākamā gadā momentā būs IKP klāt. Un nākamā bet grūtākais būtu ekonomiski izturēt, lai šīs lietas visas saliekās kopā loģiski un vienu otru kompensē, vai tomēr politiski, jūsuprāt, ka tur gaidām tāda nu, nopietna interešu berze, ar kuru tik galā... Ekonomika ir politikas pamats. Tā ir definīcija, no kuras es neskaties kādu laiku ir mainījušies. Es tiešām domāju, ka tas ir neapgāžam. Un, skaidrs, bet kā tas atsauksies vienkārši uz pieņēmēju mugurkaulu, ja? Lēmumu pieņēmēju? Nu, redziet, kas attiecas uz aizsardzības finansējumu, kas bija iemesls, kāpēc nevarēja, es tā domāju, viens no tādiem objektīviem iemesliem, kāpēc nevarēja turpināt iedzīvot ielākumu nodokļu samazinājumu, ar ko uzsāka, starp citu. Jā. Jo tur parādījās nopietnas prasības ārējas un nu, arī iekšējas, jā, drošības prasības ārējas, kuras jūs nevarat ignorēt, jums nepieciešama līdzekļu un jūs varat, neviens jums neprasa. Ka jums vajag nemaksāt nu, tos 2%. Un ģeopolitisko sarežģītību arī mēs atcēlis. Jā, jā, tieši tā, bet kā mēs runājam par skolotājiem, kas pat labam lielākais spiediens, un ārstiem, īpaši ārstiem, medicīnu. Nu, medicīnas spiediens arī ir nopietnas, un jebkurā gadījumā, nu, jūs atbildiet politisku ekonomiski, es domāju, ka šeit drīzāk ir tas brīdis, ja iet šāda reforma, tad arī opozīcijas partijām un koalīcijas partijām, nu viņam jāatrod kompromis, kurā nedar izspēlēt šīs te kārtas viens pret otru politiski savas konjunktūras dēļ, bet jāsaprot, ka tas ir valsts virzoša lieta. Ja paskatās Igaunijas dokumentus, kā viņi to darīja, tur nebija vienkārši, bet viņi to izdarīja. Un tas rezultāts ir pilnīgi skaidrs, mēs no viņiem atpaliekam. Mēs jau raidījumā pie jums vienreiz to pētījām nopietni, mēs viņiem atpaliekam no nopietni 5-8 gadi. Vai mēs varam precīzi viņus nokupēt? Nu, viņiem dūša vienmēr bijusi lielāka, bet ne tikai dūša, bet arī tas, ka viņi tās izšķirošos brīžos koncentrējās. Es domāju, ka tas nāks par labu, ja visi saliks spēks kopā. Bet tagad izskatās, ka banka to darīs. Jūs redzat, ka ir gatavi salikt, jo tomēr tās personīgās intereses un vēlētāju balsu bonusu pelnīšana, varbūt arī ar populistiskiem izteikumiem, tomēr izrādīsies. Jā, bet sāksim ar to, ko es teicu sākumā. Nav tik vienkārši Latvijā ar situāciju, jo es gribu teikt, mums samazinās apgrozījumu. Mums pat nav īsti studentiem, ko mācīt īpašo ekonomiku, kādai būtu jābūt ekonomikai, jums strauji samazinās tirgus. Nu, pietiekam strauji apjoms. Tā ir īpatnē ekonomika, īpatnē. Tas nav tā, ka jūs vienkārši Amerikā attaisiet vaļā, jebkuru mazu veikaliņu vai ko, vai Briselē, piemēram. Un viss jums nāks cilvēki, jums kafenīts būs pilni, jums tikai īstā vietā jātiek. Šeit Rīgā jūs tā nevarat strādāt, tāpēc, ka jums nav tāds variants. Jūs attaisiet uzņēmumu, uzreiz jums nāks milzīgs skaits cilvēki, kas lietos, tā teikt, produkciju. Un tāpēc tas objektīvais pamats ir. Ka tā nu ir iznācis, ka mums tas tirgus pagaidām neaug, un kamēr viņš neaug un samazinās, jums ir izmisīgi jāmeklē pamatu, objektīvu ekonomisku pamatu, kā šajā situācijā izdzīvot un cerams attīstīties. Un tas ir objektīvs pamats, kas jāsaprot, vai esat opozīcijā, pozīcijā, nekādā pozīcijā, vai vienkārši bļaujot, ka viss ir slikti. Šīs lietas ir ārkārtīgi nopietnas. Protams, tad, kad tagad Latvijas Banka noprezentēja savu, nāks finanšu ministrija, es domāju, ka pat labam uzsāksies ārkārtīgi nopietna diskusija. Un man personīgi šķiet, varbūt tas ir trusiņ manā raksturā, nu, pats svarīgākais, lai diskusijā visu laiku būtu arī A, salīdzināms ar Igauniju, kas to jau ir izdarījuši, B, skaitļi, kuri varbūt nav precīzi tā kā jau nav Latvijā, un tomēr, lai būtu objektīvs, skaitlisks pamats. Lai būtu pilnīgi godīgi pateikts, ka jā, ja mēs to darām, tad varbūt vienu divus gadus, divā pusgadus, tas viens nodoklis mums samazināsies, bet pēc tam viņš atgriezīsies atpakaļ pirms reformas līmenī, citu nodokļu nokompensēs, lai nebūtu tā, ka sasola uzreiz rītā izdarīsim un parīt momentā mums būs milzīga nauda izglītībā un veselībā, un tas nebūs, nu tad sāksies virsū krišana. Protams, ka pats drosmīgs šis te solis, viņš ir nobriedzis, un ja cilvēki to dara, es domāju, ka diskusijas un cīņas ir tagad tikai izsāksies, jo būs pa ko runāt, kārtīgi runāt. Bet es domāju, ka Latvijā tā īsti citas izejas nebūs. Putniņkungs, jūs esat vadījis valdību laikā, kad faktiski par nodokļu mazināšanu īsti domāt nevarēja. Tas bija tāda smagas pārorientēšanās vai vispār varētu teikt ugunsdzēsības režīms. Gan 90. Gadu sākumā, gan arī, kad bija finanšu krīze 2008. Gads. Vai tagad pēc būtības ir vienkāršāki laiki,
kad pieņemt lēmumus un iet uz priekšu, tas, ko mēs īstenībā jau sarežģītība, tās reformas, ja reformas ziņā, sarežģītības galvenais pamats, ka, un es to laikam vienreiz pāris reizes mēs ar premjeru, mums vienreiz bija izdev parunāt tiltīs. Tā problēma, ka jums ir reformas jāveic, jūs nevarat veikt šajā laikā reformas sociālā kara apstākļos vairāk. Jums visu laiku jāsaglabā sociālais mirs, un tas jākārtīgi grūti, tāpēc tās reformas tik strāvi neiet. Jūs nevarat vienkārši griezt, nereitinoties, kāda būs protesta. Nu, tā jau neviens nekad nedarīja, bet tomēr. Kāpēc tik grūti iet reformas? Tāpēc, ka tās sarunas ar darba ņēmiem, darba devējiem, viņas tik grūtas un smagas, jo visu laiku jums tomēr pamatā sociālais miers ir jāsaglabā. Tikko jūs to nedarīsiet, jo tā sabiedrība attīstīta ir. Demokrātija gājas pa 20 gadiem uz priekšu. Katram cilvēkam savas domas, katrs cilvēks grib savu personisko viedokli arī paust. Un ja jūs vienkārši teiksiet, zinām, mēs darīsim tā, un ko jūs tur domājat? Nu, mēs esam valdībā, mēs to darām. Jūs domas, jūs pēc tam, ka jūs būsiet valdībā, tā jūs darīsiet. Šī sistēma neiet cauri. Tas nozīmē, ka tāpēc tik grūti ir valdībai. Katrs solis, ko spēr, jums jāreitinās, ka būs arī pret reforma pēc definīcijas ir tāda. Jūs nekur netiksiet. Jūs reformēties, kādam tas nepatiks. Un tas nāks viņam paslikt. Tikai tas ir godīgi atzīst un jāsaka, ka vairāk man būs par labu tas. Bet tas ir jādara tādā metodē, ka jums ir viņi jārunā šiem cilvēkiem, jāpierāda, jāargumentē. Tikai jūs to nedarījat. Mazākums nevar nokost to vairākumu ar savu lielo pretestību, skanīgo, nikno. Nu, divi elementi. Pirmais elements. Nevaru tikai pierunāt vienu drosmi, ar jābūt ir. Ir vēl viens princips, kurš reformās ir absolūti nepieciešams. Diemžēl. Viņš ir pilnīgi pasīcinošs no politikiem. Viņš ir pasīcinošs politiķiem. Ja jūs ejat uz reformu, tad jūs vairs nevarat likt uz svaru kausiem savu politisko pastāvēšanu. Ja jūs ejat, tad tā zinām upurēšanās. Ok, es to izdaru, labi, man slauka nost, bet padarītais darbs paliek. Ja jūs atstājat durvis vaļā aizmugurē drusciņu, nu ja neiet, tad es uzreiz pa tām durvīm atpakaļ ārā un paliek kā ir, nu, tad šans, ka jūs to reformu varēsiet kaut kādu veikt, principā ir tūdus nulē, un tad jānāk kādam citam. Kā jūs redzat, valdības maiņu mums varētu solīt arī šādas reformas? Nē, to gan es nedomāju, jo es varēs gribu teikt, šī reforma viņa nav vērsta domāt pret kādu. Viņa faktiski man šķiet ir, un tāpēc ar Latvijas Banku tur liels kolektīvs cīnies un strādājas un ir finanšu ministri, tad tas jautājums ir tīri objektīvs pamats. Tā nav tikai runāšana, ka nodokļi ir par augstu vai nodokļi mums galīgi neder, ka mums ir sarežģīti. Tas ir acīm redzot nobriedus situācija, kad ir jātais pagrieziens. Jautājums ir, godīgi viņš ir jāatspoguļo, nedrīkst šmaukties ar cipariem vai kaut kādu solīt saudas lietas. Un, diemžēl pamatīgi smagās sarunās sevi nežālojot, tas ir jādara.